Varētu šķist, ka runājot par veselību, protams, arī par sirds veselību, mums it kā viss ir pieejama informācija par veselīgu uzturu, arī par dzīvesveidu, kustībām, arī par ārstniecības iespējām, un, protams, arī mūsu speciālisti mūsu valstī ir, bet tad ir tas bet, un Inese, varbūt jūs varat paraksturot to kopējo situāciju, kādā virzienā mēs virzāmies kā sabiedrība, runājam tieši par sirds veselību. Jā, par sirds veselību mēs runājam ļoti daudz, it kā no vienas puses, no otras puses jautājums ir, kas notiek, kas mainās. Nu, tā labā ziņa ir, ka sirds un asinsrites slimība riska faktori drusku mazinās Latvijas iedzīvotājiem, bet joprojām ir diezgan augsti, tātad augsts asinsspiediens ir vairāk kā 30%, augsts holestrīna līmenis vairāk nekā 60% Latvijas iedzīvotāji, bet šīs dienas un mūsu akcijas tēma ir saistīta ar aptaukošanos, Un daudz cilvēku bieži vien par to neaizdomājās, cik ļoti arī šis faktors ietekmē patiesībā sirds veselību. Un šodien mēs atzīmējam arī pasaules diabēta dienu, un arī tā nav sagadīšanās, jo aptaukošanās ir arī ļoti cieši saistīta, un arī bieži vien iemesls diabētam savukārt diabēts ir saistīts ar vismaz 2-4 reizes augstāku sirds un asinsvadu slimību risku. Un pat 6-8 reizes augstāks sirds mazspējas risku, tā ka šīs slimības ir ļoti, ļoti cieši saistītas. Un Latvijā šobrīd liekais svars ir 34% Latvijas iedzīvotāji, bet aptaukošanās, kad jau tā ir ļoti nopietna problēma, ir 30%. Tā ka varētu teikt, ka no vienas puses mēs daudz ko zinām, lasam, ir pieejama daudz informācija par to, kā dzīvot veselīgāk. No otras puses mēs, kā komētas trieciena tempā, virzamies pretī patiesībā diezgan lielai veselības katastrofai. Iva, varbūt jūs varat paraksturot vai tās pazīmes kaut kā ļaut saprast, kurš ir tas brīdis, kad cilvēkam jāsaprot, ka ir jāmaina tas dzīvesveids. Nu, droši vien tā mūsu izpratne par to, kad mēs esam tievi vai kad netik tievi ir ļoti, ļoti dažāda. Kā klasificējas, kad tā jau ir aptaukošanās, kad tas ir liekais svars? Klasifikācija pēc definīcijas ir, ņemot vērā ķermeņa masas indeksu, ja tas ir vairāk par 30, tad mēs runājam jau par aptaukošanos kā nepatīkamu situāciju. No 25 līdz 30 tas jau būs nedaudz liekas svars, kad jāsāk domāt. Nu, gribētos teikt, ka jāsāk domāt tiešām, kad jau sāk parādīties liekie kilogrami, īpaši, ja tie parādās ap jostas vietu uz vēdera. Vienalga, vai tas ir meitenēm vai kungiem, katrā ziņā tas jau ir pirmais simptoms. Un labākais mērījums faktiski šeit ir gan svars, gan arī jostas apkārtmērs. Vai jūs varat atgādināt to ķermeņa masas indeksa formulu, varbūt cilvēki uzreiz domā, tā kāds man ir, es gribu izrēķināt, kāda ir tā statistika kopumā par Latvijas iedzīvotājiem? Formula ir, kilogrami ir jādala ar augumu kvadrātā, bet parasto formulu ļoti viegli arī atrast. Mums arī par sirds.lv mājaslapā ir speciāla formula, kur ievadot savus datus, uzreiz var dabūt gan pašu rezultātu, gan arī vērtējumu. Kāds tas ir liekais svars vai tā jau ir aptaukošanās? Jā, protams, pirms parādās tie liekie kilogrami, ja tā varētu teikt noteikti, par to ir jāsāk domāt arī ģimenē, skolā. Kāda ir situācija Latvijas skolās vai, teiksim, tam veselīgam uzturam kopumā tiek pievērsta tāda pilnvērtīga uzmanība tieši skolās un informējot bērnus, kāda ir situācija? Baidos, ka nē. Kā zināms, veselības mācības skolās nenotiek. Tas mūžīgi karstais temats, jā. Kādēļ? Jā, bet patiesībā bērni ir tā sabiedrības daļa, kur mācās visātrāk, kuri apgūst šīs lietas ļoti ātri, viņiem tas ļoti arī interesētu, un viņi arī tā sabiedrības daļa, kura brīnišķīgi mācītu savus vecākus, kā darīt pareizi. Nereti ir bijis, kad esam skolā arī lasīt lekcijas, bērni apgūst šīs lietas ārkārtīgi ātri, un jāsaka tiešām, viņi ļoti labprāt tajā visā iesaistās. Vislielākā šobrīd atbildība ir uz vecāku pleciem, kā vecāki audzina savus bērnus, kā viņi domā par ēšanu, pareizi uzturu, veselīgu uzturu, tā arī tas tagad dzīvē notiek. Vai ir statistika kaut kāda, vai mēs varam izdarīt secinājumus par to, cik procentuāli Latvijas iedzīvotājiem tiešām ir šīs problēmas ar lieko svaru? Procentuāli ir apmēram trešajai daļai. Tas ir ārkārtīgi augsts. Un šeit ķermeņa masas indeksa radītāji, tur var laikam ir tāds plašāks jau skaidrojums, kā tad mums sabiedrība aizstās. Nu, šie tie dati, ko es arī minēju, liekais svars ir vairāk kā 30% un aptaukošanās ir arī vairāk nekā 30%, tātad kopā tie ir 60% un es domāju, ka tas ir ļoti, ļoti nopietni. Bet tie rādītāji rādās kādu laikā? Mainās?
Tie rādītāji, diemžēl, pieaug. Ja mēs runājam par citiem riska faktoriem, kā asinsspiediens vai holesterīns, jo mēs redzam, ir šie divi šķērsgriezuma pētījumi, kas ir veikti par iedzīvotāju sirds un asinsvadu veselību, tur ir novērojams neliels samazinājums. Bet šie dati diezgan strauji pieaug, gan šie dati, gan glikozes līmenis, kas arī ir saistīts gan ar aptaukošanos, gan arī ar cukura diabēta risku. Tā ka tas ir tas stāsts, ka mēs diezgan strauji ejam tajā virzienā, nu, kas nav pats labākais. Tā ir tendence visā pasaulē patiesībā, un tāpēc arī tiek runāts gan par šo diabētu, gan aptaukošanās pandēmiju, kur attiecīgi šīs sekas, ko uzreiz jau var just diezgan ātri arī sirds asinsvadu veselību, un diemžēl arī mirstība no sirds asinsvadu slimībām ir arī ļoti bieži saistīta tieši ar šo faktoru, kuru mēs varam paši ietekmēt. Ja, un tieši tāpēc es saprotu, ir arī šī akcija viegli būt. Kādas tad ir tās iecerētās aktivitātes, uz ko liksiet uzsvaru, kā runāsiet ar sabiedrību par šīm tēmām, lai tiktu sadzirdēti? Nu jā, varbūt akcija nav pat piemērotākais vārds tādā ziņā, ka tas nav tāds īsts notikums šoreiz, jo tā mūsu iecera kopā ar ekspertiem, kopā ar ārstiem, gan kardiologiem, endokrinologiem, uzturu speciālistiem un citiem, ir runāt par šo ilgtermiņā. Mēs to saucam par ilgtermiņa akciju, un tas, ar ko mēs šobrīd sākam, pirmā lieta, ko es aicinātu ikvienam pārbaudīt tomēr šo savu diezgan vienkārši izmērāmo, gan vidukļa apmēru, gan apkārtmēru, jo arī viduklis var norādīt uz šiem riskiem, gan ķermeņa masas indeksu, to var izdarīt mūsu mājaslapā par sirdi.lv, kur speciāli ir izveidots šāds kalkulators. Gan arī konsultēties ar speciālistiem, jo dažkārt nepietiek pašiem ar tiem pirmajiem soļiem, bet ir svarīgi arī saņemt speciālistu konsultāciju, tas var būt kardiologs, endokrinologs, uzturu speciālists. Un šīs akcijas ietveros mums arī mēs jau aicinājām jau pirms nedēļas uzsākot akciju cilvēkus pieteikties uz bezmaksas konsultācijām ar uzturu speciālistu un kardiologu tiešsaistes klinikā Medon un jāatzīst, ka tā interese bija tik liela, ka nu pat jau viss ir pilns, nu tas liecina noteikti par to, ka cilvēkiem ir šī interese un viņi labprāt izmanto tas, ko mēs varētu arī vēl piedāvāt un arī aicināt ar jūsu raidījumu starpniecību pieteikties uz konsultācijām pie endokrinoloģijas. Gita Sērtes, jo viņi šobrīd vada tādu kā lielāku pētījumu, tieši kurā tiek pētīts šī liekā svara ietekme uz veselību, un tā ir iespēja arī veikt dažādas bezmaksas analīzes, un tāpēc aicināt ielūkoties mūsu mājaslapā par sirdi.lv un medon.lv, kur var atrast plašāku informāciju, tas ir arī bezmaksas. Jā. Ko dakteri parasti saka, ja pacients atnāk un prasa, kā dzīvot veselīgāk? Nu, vispirms es aicinu padomāt par to, kā gribas dzīvot rīt. Jo tad, ja mums ir motivācija un ja mums ir vēlme dzīvot labi, bez sāpēm, bez slimībām, bez tabletēm, tad noteikti skatu uz dzīvi ir daudz savādāks. Un tad arī ir kaut kāda uzņēmība, atmest smēķēšanu, regulēt savu svaru un padomāt par to, ko mēs ēdam. Jo faktiski tā galvenā lieta izpratne un sevis cieņa attiecībā uz savu veselību, tas, man liekas, ir pirmais punkts. Jā, jo viens droši vien ir tas, ka mēs dzirdam to diagnozi, bet otrs, cik daudzi, kamēr nav problēma, vispār aizdomēs par to, cik ļoti tas tiešām maina un ietekmē visu dzīves kvalitāti, vai nevis dažādākajās jomās. Nu, tas pēc tam. Jā, no veselībā ir jāiegulda tieši tāpat, kā mēs gribam ieguldīt nākotnē. Naudas ziņā tieši tāpat ir jāiegulda veselībā, jo nekāda brīnuma vienkārši tāpat nenotiek. Cik izdarīsim, cik ieliksim, tik arī dabūsim. Es domāju, ļoti vērtīgas atziņas šajā sarunā gan mums, gan cerams, protams, arī skatītājiem. Un, lai tiešām šoreiz šī ilgtermiņa akcija viegli būt, tad izdodas un arī šos nu, tos rādītājs, lai mēs tajā nākamajā sarunā varētu runāt, ka tomēr tā situācija uzlabojas pie mums, vai ne? Jā, nu, paldies par vēlējumu un aicinu arī šodien katram sākt, jo tas, ko mēs varbūt neparunājām, tās ir fiziskās aktivitātes, droši vien, kas ir tieši tāpat kā uzturs. Tas ir komplekts ceļā, varbūt citreiz ilgā ceļā, bet ceļā uz veselību. Un ko, paldies par sarunu šajā rītā. Jā, paldies, ka atnācāt.